Re, viss ēters ir te! Talona apmaiņā pret siltām pusdienām šāda sistēma Rīgas skolās visticamāk tiks izmantota līdz pat mēneša beigām. Līdz šī mēģināšanas sistēmā nav reģistrējusies 4. Daļa skolēnu. Vairākiem vecākiem nauda par ēdināšanu esot noņemta dubultā un aizvien turpinās darbs vēl pie citu tehnisko problēmu risināšanas. Tematam seko Vita Anstrate. Kopš pirmdienas daļai skolēnu Rīgā brīvpusdienas vairs nepienākas, tāpat arī bērnu dārzos. Un, lai turpmāk varētu baudīt siltu maltīti, visiem bērniem jābūt reģistrētiem vienotās sistēmām, kurā vecāki var samaksāt, bet ēdinātāji redzēt un rēķināties ar to, cik daudz maltītes pagatavot. Rīgas 49. Vidusskolā visu šo nedēļu ēdināšana tiek uzraudzīta ar speciāliem taloniem, ko skolēni, dodoties uz ēdnīcu, nodod skolas medmāsai. Un izskatās, ka šāda kārtība būs spēkā vēl kādu laiku, jo vien nākamnedēļ izmēģinājuma kārtā atsevišķās skolās sāks testēt elektronisko sistēmu. Ir, protams, klases, kurās ir mazāk skolēni, tas attiecās uz vidusskolu, bet principā nav nekāda būtiska krituma. Taloni apgrūtina mūsu darbu tādējādi, ka mēs tērējam laiku, lai šos talonus izdalītu un kontrolētu, kam viņus atdot, kam neatdot. Bet citā ziņā mēs ar to tiekam galā, klašu audzinātāji šajā procesā ir iesaistīti. Es ļoti ceru, ka tas nebūs ilgi. Rīgas domē gan informē, ka šāda kārtība varētu saglabāties līdz pat rudens brīvlaikam, kas gaidāms šī mēneša beigās. Pozitīvi, ja vispār būs kodi, varbūt netik daudz pozitīvi, ka mums tas joprojām jāturpina darīt šādā veidā. Vai ceturdaļa skolēnu vispār atbirst no ēdināšanas sistēmas? Atbildīgie cer un spriež, ka nē. Arī pilnīgā brīvpusdienu režīmā visi pusdienas neēda. Tā dinamika liecina, ka šī starpība nebūs nemaz tik liela. Un arī šobrīd mēs novērojam, ka ir situācijas, kad vecāks pie mums vēršas, un viņš saka, ka es šobrīd neslēgšu, bet vēlos slēgt, piemēram, ir vairāk mums gadījumu ar 1. Novembri. Naudu no valsts saņems vien par tiem bērniem, kas tiks ēdināti. Par to, ka bērns ir ēdis un par šo ēšanas faktu tiek veikta apmaksa. Savādākā veidā šis jautājums netiek administrēts. Mēs apmaksājam tikai visu atbilstoši faktiskai situācijai. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.